1205 trašai metai, Liepos 6. Už varuta pirš kalnas, o zolių švetai biržai, vienikavimo pirmasis Lietuvos karalyvui, Mindaugo. Bet jau pēc 10 metai, iek Žagluona, Latvijoje, rudenį, Mindaugą ir jo dyvos sūnus, Rūklį ir Rūteikį nužudė, jei kruždėjus nudėvėjus lėkavį įstrėjautos. Pirmasis pasaulinio karo pabaigoje paradijuose naujus Lietuvo kronijų pretendentas Mindaugas Odraisis, iš toje vardą Vilhelmas von Oranis, Slavieno Bliedis ir Kravnikus, ir taip pat pretendentos ir Monako, ir Albanijos, ir Lotingijo kunigištaitis. Lietuviško istorija ar Mindaugą dinastijų pėstikajomojas. Tuomer Mindaugo pėstikinėje pašo balda dyvotės tarp mums. To žmogo vardos yra nušlepumas. Bet nava ilgių to dienų ir mietai, kad mes šlepenos nimūnų mūkijo bralybo kelsimių toje žgaismoje ir vainikavimo naujieno Lietuvų karalių. Seductive Souls. Na, dabar dar vieną naujieną, kurią norėčiau jums pristatyti iš Lietuvos, tiesa nelabai smagi. Anykščių rajone iš namo pumpučių kaina pavogta ne 150 tūkstančių litų, 47 metų namo šeimininkas. Jo, atroja, sugrįžt kol nevalų valandą, su pasitrėjai saulė išmagyrė. Na, o šią valandą pradėmės Six Finger Dab, Vilma and the Door. Toliau su labai mėgst evidens į Body Theme, taip pat pat History of Airship. O šią valandą tikrai parengiau jums ne vieną, o manau, jeigu viena iš jums įdavus. Ežeras. Bačio ežeras. Ežeras. Lūkų. Monstras. Tā kā spēlēs obligācijas sistēmas.
kam tās cigaras? Manajā. Esmu atkal savas dzimtas mājās. Es domāju par šīm vēstures krustcelēm. Parādiet muskuļus, kas tad jums ir tur īsti? Nu, parādiet. Jā, bišķiņi ir tādi mazi pauguriņi. Pacēlienu, kādi pacēl savu partneri? Partneri. Jā, es neko daudz nesaprotu no šās balotu mākslas. Kāds sniegs policis. Policis tas sniega, jo, tas. Tagad liels notikums, pirmā mūžā braukšana ar laivu jaunajiem cilvēkiem. Ja, tipiski iesācēja kļūda. Tas neliels uztraukums, kas nu tagad būs. Uztraukumam nav pamata. Šausmīgi grūta upe. Tādas nežēlīgas krācis. Tādi līkumi kā formulā. Vispirms jāsagriež laivu izņemt. Pārmirkuši līdz ādai bebri. Vienu roku normāls, tāpēc jā. Tā rieģi? Es esmu rokas arī, jā. Es prošu tā hidri galā. Hidri, jā. Rīpas labi, bet tas tāds silts tas labi. Tu arī tā plēst un noplēst gabalu no tās jakas. Nu, Rīgas korķi kā nekā. Mēs to paņerām. Jā, reku, mēs atradām kādu vietu, kur patpēlēties. Rotaļu pauzi mēs gribējām taisīt tur skābiņā. Mēs pauzēm vienmēr esmu atklāt. Atvēr.